Savukārt, bet ir iespējams izbēgt no Rīgas domes ārkārtas vēlēšanām, kamēr politiskā viļņošanās Rīgas domē turpinās? No tomēr tik liela satricinājuma, kā ārkārtas vēlēšanām, iespējams izvairīties ir. To šorīt rīta panorāmā pauda Rīgas domes priekšsēdētāja vietnieks Vilnis Ķirsis. Pēc viņa domām Rīgas domes sēžu laikā partneru uzvedība jau ilgu laiku ir bijusi neatbilstīga deputāta amatam. Un situācija ir pasliktinājusies pēc debatēm par satiksmes departamenta pārkāpumu izmeklēšanu. Mēs gaidām no progresīviem un mēra, kā vadošajiem domas pārstāvjiem, nu, kā viņi redz, kā mēs turpmāk strādāsim, jo mēs esam jaunā vienotība nākuši uz domu strādāt, darba ir ļoti daudz. Latvijas jaunās vienotība, kaut Rīgai un Nacionālā apvienība, Latvijas reģiona apvienība šodien izplatīja publisku paziņojumu, aicinot esošo sasaukumu turpināt strādāt, jo jebkura rīcība, kas vestu uz ārkārtas vēlēšanām pašlaik, būtu nepamatota.